Nē, nu, pilnīgi nav tas pats. Dabā. Dabā mēs izgājām, principā tādēļ, lai mēs labāk saprastu mūsu tradīciju, jo lasot kaut vai tās pašas dainas par dziedāšanu, mēs sapratām, ka par tādu īstu dziedāšanu mūsu senči uzskatīja dziedāšanu dabā, nevis istabās, kur vajag īstam balsi, kur vajag mācēt to balsi palaist, kur visa daba ar tevi kopā piedalās tajā dziedājumā, viņa atsauc uz katru tev skaņu. Tas vairāk izriet no tā vienkārši, kad ir ļoti grūti ierakstīt dabā gan cilvēku, gan dabu, lai tas būtu kaut kā līdzvērtīgi un censies panākt to, ko cilvēks dzird ar ausi. Gan arī vienkārši papildināt savu zināšanas par to, ko mēs absolūti nu, tomēr nezinājām. Kā ir dziedāt vienā vietā, otrā vietā, kā ir dziedāt no kalna, kā ir dziedāt pie ūdeņiem, kā ir dziedāt rītos, kā vakaros, vai tur ir kaut kāda atšķirība, kā mežā, kā meža malā, un kas no tā mainās? Es gribu izmēģināt, vai to vispār var izdarīt, un kas tur skan gal beigās, jo viena lieta, tu mēs sapratām, ka tā ir ļoti liela vērtība, dziedāt tajā dabā, un tad mēs daudz ko vairāk varam saprast par mūsu tradīcijām dziedāšanas, bet mēs, protams, gribējām, lai arī citu to dzird, jo aizmānīt cilvēkus uz mežu nav tik vienkārši šodien. Rīdziniekam iestāstīt, ka tur ir baigi forši, brauciet, mēs jums padziedāsim. Nu, reti, kurš tur aizbrauks. Bet ja aizbrauks, nebūs vīlies.